Re, viss ēters ir te! Un vēl Latvijas luterāņu baznīcā sievietes mācītāja amatā netiek ordinētas. Taču Latviešu evaņģēliska luteriskās baznīcas pasaulē vadītāja ir sieviete arhibīskapa Lauma Zuševica. Viņa nu pat kā apmeklēja Lielbritāniju, lai ievestu prāvestes amatā mācītāju Dairu Vāveri. Prāvests pasaules Latviešu luterāņu baznīcā ir mācītājs, kurš pārstāv ne tikai savu draudzi, bet visu baznīcu plašākā apgabalā. Un vairāk stāsta mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Zviedru baznīcā Londonā, kur latviešu draudzes dievkalpojumi notiek jau 9. Gadu, tautieši pulcējās, lai atzīmētu pļaujas svētkus, kā arī ļoti īpašu notikumu – mācītājas Dairas Vāveres ieviešanu Lielbritānijas apgabala prāvesti samatā. Viņa ir pirmā Lielbritānijas latviešu evaņģēliski luteriskās baznīcas prāveste vēsturē, un viens no viņas galvenajiem pienākumiem tagad būs pārstāvēt savu baznīcu. Latvijas evaņģēliska luteriskajā baznīcā pasaulē tā jau ir prakse, ka sievietes mācītājas tiek ievēlētas arī par prāvestēm, un viņas ļoti labi tiek galā ar saviem pienākumiem. Man pat jāsaka, es neesmu saskaitījusi, bet man šķiet, ka pašlaik ir vairāk tieši sievietes prāvestas nekā vīrieši. Lai ievestu prāvestu samatā, no Amerikas Savienotajām valstīm bija speciāli ieradusies arhibīskape Lauma Zuševica. Latvijas evaņģēliska luteriskā baznīca ārpus Latvijas jau pāri pa 70 gadiem. Tā ir darbojusies dēļ otrā pasaules kara sekām, kad komunisti uzbruk Latvijai. Baznīcai ārpus Latvijas nav bijušas tās grūtības pieņemt sievietes mācītājas. Mani ordinēja nākamgad būs jau 45 gadus atpakaļ, un mums ir ļoti daudz garīdznieces. Tika ordinēts arī mācītājs Ivo Radarts, kuru jau gaida draudze Amerikā. Tā kā pamat lietām bija, nu viņam ir jārunā latviski. Jo teoloģiskām izglītībām ir daudz labi cilvēki pasaulē, bet netik daudz varbūt latvieši, kur būtu gatavi ko tādu darīt. Nu, un tāpēc caur arhibīskapi un caur viņas svētību mūs sapazīstināja, saved kopā. Latviešu diasporā labi pazīstamais prāvests Andris Abakuks amatu nu ir atstājis. Bet es turpināšu darboties kā mācītājs un kā man tas tituls prāvests emeritus. Es tāpat Londonas draudzē turpināšu kalpot kā līdz šim, un tas nozīmē, ka es varu nodoties garīgajam darbam, garīgai aprūpei. Man nav īpaši daudz jādomā par administratīviem jautājumiem. Ar dziesmām dievkalpojumu kuplināja Londonas latviešu koris, bet atsevišķā tāpā pulcējās bērni uz svētdienas skolu. Jaunajai prāvestei ir dubulti svētki, jo tieši šajā dienā ir viņas 23 gadu kāzu jubileja ar dzīves biedru, mācītāju Viesturu Vāveri. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.